Pazudušais grābeklis. Stāsts par kādu dārznieku, kas ierodas savā darba vietā un nespēja atrast grābekli. Vienīgo instrumentu, kas viņam tiešām ir nepieciešams savā darbā. Gluži parasta, saulaina diena. Nekas neliecināja par to, ka kaut kas varētu noiet greizi. Bet kaut kas notiek, kaut kas atgadās tieši tad, kad mēs to vismazāk gaidām. Šajā pasaulē nekas nenotiek bez iemesla. Visam ir savi cēloņi. Visam, katrai darbībai ir savas sekas. Uzmanies skatītāji, jo tas, kas notika ar dārznieku, var notikt arī ar tevi. Pavisam nevainīgs dārznieka šķūnis. Katru dienu ir kāds pa šo taciņu, šo ikdienišķo parasto taciņu, kas ved uz šķūni. Šķūni, kurā glabājas grābeklis. Taču ne šodien. Šodien to nav iespējams atrast. Dārzniekam tā arī neizdodas atrisināt zudušā grābekļa mistēriju. Grābeklis, kur gan tas varētu būt, visur tiek meklēts, bet bez panākumiem. Kā tas ir iespējams? Pasaulē, kurā vēl vakar viss bija ideāli. Bet šodien šajā pasaulē trūkst grābekļa. Lai arī kur nabaga dārznieks Olafs meklētu savu grābekli, viņš tā arī nespēja to uziet. Tas bija pazudis. Bez pēdām pazudis. Izgaisis no pasaules redzesloka. Kā kaut kas tāds ir iespējams? Šis jautājums urdīja Ansona prātu ik sekundi. Viņš nespēja eksistēt. Viņš devās uz pircaukšu. Taču arī tur viņš nespēja uziet meklēto. Viņš nespēja atrast savu grābekli.
bez kura viņa darbs bija neiespējams.